Re! Viss ēters ir te! Vasaras vidu Jūrmalas muzejs ir atvēlējis diviem starptautiskās jūras tematikai veltītās bienāles Marīna laureātiem. Pirms trijiem gadiem šo titulu ieguva igauņu mākslinieks Martins Kāri, kurš pazīstams arī ar segvārdu QBA. Viņa ekspresīvās un krāsām bagātajās gleznās atdzīvojas Dienvidu Eiropas pludmales un antīkās mitoloģijas tēmas. It's all about sea. Tas viss ir par jūru. Un man visvairāk patīk tieši vidusjūra. Šo sajūtu mēģinu parādīt izstādē. Man, protams, patīk arī jūrmala. Tā skaistā smilšainā pludmale, kur pastaigāties un peldēties, bet šie darbi tam pievieno karsto, svēlmes vietu. Izstādes centrā ir Neapoles ainavas, turpat olimpiskās tēmas un arī Saules sistēmas planētu atveidojumu, kur Saules atainojumu mākslinieks ir atvēlējis savam pašportretam. Otrajā izstādē Jūrmalas muzejā ir skatām pagājušā gada Marīnas laureāta, tiesa gan studentu kategorijā, Andra Kaļiņina izstāde ar nosaukumu Eļļas glezniecība. Un patiešām ar šiem darbiem mākslinieks mūs aizved sava veida ekskursijā uz specifiskiem krāsu toņiem kā pašpietiekamiem mākslas darbiem. Man interesē tie krāsu pigmenti, kuriem ir iedoti vēsturiski izveidojušies nosaukumi, piemēram, dedzinātā siena vai Venēcijas sarkans, kas ir tā kā vienai geogrāfiskai vietai piesaistīts nosaukums tieši krāsas. Un ka tā, šī sarkanā ir tieši Venēcijas sarkanā, nevis Angļu sarkanā. Nu, lūk, un līdz ar to tas ir tā kā tādas muzeālijas, nu, ka tie pigmenti tā kā vēsturiski ir izdzīvojuši līdz mūsu laikam, saglabājuši nosaukumu. Un viņi ir te. Vēl te ir Van Dejka brūnais, Peina pelēkais, Neapoles rozā un dzeltenais, Pēterburgas lilā un citas krāsu vienības. Abas bienāles Marīna laureātu izstādes Jūrmalas muzejā būs skatāmas līdz augusta beigām. Savukārt, klasiskās mākslas cienītājiem turpat muzejā ir skatāma izstāde Jūrmala gleznās un grafikā. Izstāde aptver 60 gadu posmu, sākot no Gerharda von Rosen romantisma līdz Leonīda Āriņa postimpresionisma. Turklāt, kā pielikums mākslē šeit ir lasāmas arī tā laika preses publikācijas. Arī šī izstāde būs skatāma līdz augusta beigām. Savukārt Bulduru izstāžu namā no šīs nedēļas saimnieko Migla. Ar šādu nosaukumu te izstādītas zviedru mākslinieces Tinas Eskilsonas refleksijas par ūdeni kā dzīvās dabas pamatvērtību. Ūdens ir dažādās konsistencēs, un viena no viņas tuvākajiem simboliem ir Migla, ko viņa skatās no savas mājas, skatās ezerā pie savas mājas. Viens no šīs izstādes simboliem ir polārlācis. Ja polārlācis jūtās labi un viņam visa kā pietiek, tad arī mēs jūtamies labi. Tie ir tušas gleznojumi uz matēta stikla, zīmējumi, instalācijas un citi mākslinieces izmantotie mediji stāstā par ūdeni. Šie atvēsinošie darbi Bulduru izstāžu namā būs skatāmi līdz septembra sākumam. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.